Nesenajā valsts prezidenta tikšanās reizē ar iedzīvotājiem Daugavpilī es uzdevu Rinkeviča kungam jautājumu, kur vilku paralēles starp Latvijas un Krievijas rīcību attiecībā uz konkrētās nacionālās grupas pārstāvju vainošanu tikai tāpēc, ka kāds šīs grupas pārstāvis ir paveicis kaut ko nelāgu. Proti, tāpat kā latvieši uzgrūž šeit dzīvojošiem krievvalodīgajiem kolektīvo atbildību par Krievijas prezidenta rīcību, tāpat arī Krievijā tagad uzgrūž kolektīvo atbildību par slaktiņu Krokusā itin visiem tadžikiem. Un te nesen skatoties kārtējo redakcijas pārraidi, es nevarēju noturēties no vēl viena šāda piemēra. Sastādīts administratīvā pārkāpuma protokols uz Anastasiju Ivļejevu par Krievijas armijas diskreditāciju. Par ko? Par 2 ierakstiem Instagram tīklā. Viens ar melno kvadrātu un uzrakstu ņetvaiņie, un otrs ar miera balodi un tekstu par to, ka viņi ir pacifiste un grib, lai karš ātrāk izbeigtos. Kādas ir paralēles ar Latviju? Pagājušā gadā Daugavpilī tika saukti pie administratīvās atbildības 2 cilvēki. 41. gadā dzimusī sieviete tika sodīta ar 75 eiro lielo naudas sodu par to, ka uz viņas blūzes bija izšūts neliels burts V. Blūzi konfiscēja. Sākumā to gribēja izdarīt turpat policijas iedzirknī, bet vēlāk tomēr aizveda viņu uz mājām, lai viņa varētu pārģērbties un atdot to. Viņas paziņa, 55 gadus vecais Latvijas pilsonis, samaksāja 100 eiro lielo sodu par to, ka staigāja pa ielu ar skaļruni un klausījās dziesmu Kačuša. Varat atrast šīs dziesmas vārdus internetā. Par karu tajā atgādina tikai viens vārds – bajets, jeb cīnītājs. Abi saņēma sodus par kara noziegumu slavinošu agresijas simbolu izmantošanu publiskajā vietā. Un, manuprāt, runa te iet nevien par vārda brīvības sašaurināšanos, bet gan par idiotismu paplašināšanos. Sakiet man, kurā brīdī bāloži, pacifisms, burts V un dziesmas par mīlu kļuva par noziegumiem? Un jā, šajā aspektā mēs līdzināmies tieši Krievijai, kuras režīmu nosodam un radam kaimiņam īstās demokrātijas piemēru. Ziniet, kur ir demokrātija? Skat, ko raksta ASV kongresmeni. Tulkojumu no Google Translate pielieku klāt. Man bail pat iedomāties, kas notiktu, ja kāds atļautos pateikt ko tādu Latvijā. Taču mums ir demokrātija un vārda brīvība, tāpat kā ASV, bet Krievijā nav.